Krievijas sāktais karš Ukrainā turpinās jau pusotru gadu, un savā ziņā tas jau ir kļuvis par daļu no mūsu ikdienas. Taču tas nenozīmē, ka esam ar to samierinājušies. Gluži pretēji, reizē ar karu par ikdienu kļuvusi arī neatlaidīga un spītīga palīdzība Krievijas agresijas plosītājai Ukrainai. To pierāda arī biedrības agendumu rīkotie autokonvoji, un tieši šobrīd Jaunmārupē ceļam gatavojas jau 100. Twitter konvojs, atrodas arī mūsu kolēģis Girts Virbulis, ar kuru sazināmies tiešraidē. Girt, kā manu 100. Konvojs jau ceļam ir gatavs, nu tad stāst vairāk. Sveiks, Jāni, labvakar skatītāji. Jā, patiešām gatavošanās šeit ritē pilnā sparā, bet nu jau gandrīz visi šoferi ir tikuši pie mašīnām, ir jau sasēdušies, un, kā redzam, man aiz muguras konvojs jau ir gandrīz gatavs doties ceļā. Vēl pēdējās dažas instruktāžas un dažas tehniskas lietas tiks nokārtotas. Un tā pirms brīža tā bija diezgan pamatīga rosība, bet vietēji iedzīvotāji Jaunmārupē par to šķiet vairs nemaz nav pārsteigti, jo šāda rosība šeit ir gandrīz katru piektdienu un nu jau 100. Reizi. Šis ir 100. Auto konvojs, jā, kā Jāni jau minēja, un tam par godu tas ir nedaudz lielāks. Ceļā dosies 31 vieglā automašīna, kā arī divi lieli pasažieru autobusi un divi smagās kravas automašīnas, kas nonāks Ukrainas bruņoto spēku rīcībā. Bet kopā par 100 konvojiem šķiet esam nogādājuši jau man neļaus samalot konvoja organizators Reins Pozņieks jau vairāk kā 1500 automašīnas. Nu, vēl vairāk, gandrīz 1700 uz šo brīdi. Es saku, to mašīnu skaita tā kā ar bērniem, kad tu sākumā skaiti nedēļas, tad mēnešus, tad gadus, un tad jau vairs pat īsti precīzi nezinu, cik, bet ap 1700. Jau skaitam vairs neatsišu mašīnas, bet jau konvojus, cik ir aizgājuši 100. Konvojs, nopietnas skaitlis un arī nopietnas izmērs un nopietnāk ar vien braucamiem. Jā, nu tas ir tas brīnumainais visā šajā, ka joprojām ir 100. Brauciens, joprojām ir ko vest, un joprojām ir kas ved, un joprojām ir par ko vest, un par to jā, milzīgs paldies visiem tiem cilvēkiem, kas to joprojām dara. Cik liela ir tā atsaucība no cilvēkiem, un vai laika gaitā karam turpinoties jau pusotru gadu, tas nenoplok? Nē, tas apbrīnojumā kārtā nenoplok, protams, nu teiksim, ieskaties tīri naudas veidā, tad tas apjoms ir noplecis, bet joprojām mašīnas ziedo, tas gan nenoplok, un arī joprojām cilvēki gatavi ir darīt ļoti daudz. Tērēt 35 stundas negulētas brīvdienās, lai tās mašīnas nogādāt Ukrainā. Vai pašam par šo pusotru gadu strādājot, ir tik daudziem ziedotājiem satiekot visos brīvprātīgos šoferus, ir bijušas kādas jaunas atklāsmes par to, kādi mēs latvieši esam, kādas mums īpašības piemīt, ko varbūt pirms tam pat nebijām iedomājušies? Nu, jā, tajā, nu, teiksim, tā miera laikos, kā saka latvietim, katram labākais ēdiens ir otrs latvietis, bet krīzes apstākļos ir pilnīgi skaidrs, ka mēs tikpat kvēli arī viens par otru cīnamies un esam gatavi aizstāvēt un kopā darīt lietas, lai nosargātu, nu, lai palīdzētu Ukraiņiem nosargāt savu un arī mūsu brīvību. Zemes spars darboties, palīdzēt pietiks līdz uzvarē? Nu, šobrīd nekas neliecina, ka nepietiks, jā. Un šķiet, ka šobrīd jau autovadītāji mašīnās kļūst nepacietīgi, tad es domāju, Reini, jādod viņiem starts. Jā. Un tālāk 100. Auto konvojs dodas ceļā, bet mēs atgriežamies studijā. Jā, paldies Girtam Zvirbulim. 100. Twitter konvojs devies ceļā, lai palīdzētu Ukrainas aizstāvjiem.